Re, viss ēters ir te! Mēs esam sazinājušies šobrīd arī ar ministru prezidentu Krišjānu Kariņu tiešsaistē. Labrīt! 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 Kariņu kungs, valdības ārkārtas sēde arī šodien sasaukt. Es saprotu, ka tas notiks, acīm redzot, tuvākajās stundās arī. Mēs zinām, ka arī Saimes priekšsēdētāja Ināra Mūrniece izteikusies, ka Ukrainai jāsniedz visplašākā palīdzība ar ieroču piegādēm un citiem pasākumiem. Kas ir tas, par ko valdība šajā ārkārtas sēdē spriedīs? Vai runa ir par palīdzību Ukrainai vai arī par mūsu pašu Latvijas valsts drošības kādiem aspektiem? Paldies. Tātad mēs vairākas lietas apspriedīsim. No vienas puses mēs skatīsimies vēlreiz uz mūsu gatavību, uz mūsu iestāžu gatavību potenciālām sekām, piemēram, ar iespējamām bēgļu plūsmām. Mēs valdībā jau vairākās sēdēs esam skatījušos jautājumus. Mēs vēlreiz skatīsim, ja kaut kas tur jāpiekoriģē, vai vēl jāiedarbina, vai vēl nav līdz galam izstrādāt, tad to tagad arī izdrīs. Mēs, kā saka, uzklausīsim visus šos ziņojumus. Mēs šodien arī lūdzam iedarbināt to saucamo NATO 4. Pantu, kas ir konsultācija pantu, to mēs darām koordinēt ar Igauniju un Lietuvu. Tas jau bija iepriekš sagatavots. Šorīt man bija telefona saruna gan ar vienu kolēģi, gan ar otru, un mēs ejam uz priekšu ar šo. Un tad, protams, ir arī jautājums, ko mēs kā valsts vēl varam darīt, lai konkrēti palīdzētu tuvākajā laikā Ukrainai. Mēs jau esam palīdzējuši agrāk finansiāli. Nu, pat tās tika nosūtīti šie pretgaisa ieroči, kas mums ir no Amerikāna, tad mēs nodevam tālāk Ukrainai, tie ir nonākuši Ukrainai. Būs jautājums, ko mēs vēl varam, vai tas ir finansiāli, vai tas ir militāri, palīdzēt. Un tad šovakar man ir plānota Eiropadomes sēde, tātad Eiropas valsts vadītājs sanāks Briselē, kur mēs arī runāsim tieši to pašu, tātad ko vēl var darīt, lai palīdzētu Ukrainai. Es argumentēšu, ka vajag palīdzību ne tikai finansiāli, ka Eiropas Savienība ar 1,2 miljārdiem jau ir apsolījusi, to vajag vēl palielināt, jo nenoliedzami viņiem šausmas spiediens tagad uz finansēm ir un būs. Bet arī es vēlreiz aicināšu kolēģus tomēr palīdzēt arī ar militāru ekipējumu, ieročiem, munīciju un tā tālāk. Vairākas Eiropas valstis to jau dara, Baltijas valsts, Polija, Lielbritānija, kas ārpus Eiropas Savienības, Amerikas Savienotās valsts, bet mums vajadzētu, ka arī citi kolēģi, citas valstis šajā virzienā ietu. Tātad visu veidu palīdzību un visbeidzot šovakar sankcijas. Jau pieņem vienas dienas laikā ļoti plašas sankcijas, to es laikam pie jums nu pat tā stāstīju, ka Eiropa, Amerika, Kanāda, Lielbritānija, Japāna koordinēti ļoti īsā laikā pieņem plašas sankcijas, ka izskaitā Nord Stream 2, kas ir gan no Vācijas, gan no Amerikas sankcijas koordinēti. Ir vēl papildu sankcijas, un šodien es argumentēšu, ka mums ir jāiet uz pilnīgi visu. Piemēram, viena no kliedzošākām lietām ir tā, ka Putina, iespējams viņš pats un viņa 15 personas, kamēr viņi lamā rietumus un demokrātus, tikmēr viņi pērk villas, sūta bērnus izglītoties tur naudas bankās, tas visi jāapstādina. Un tas ir jāpieliek punkts. Putins ir piesaka karu ne tikai Ukrainai, suverēnai un neatkarīgai valstī. Viņš faktiski piesaka karu demokrātijai, jo viņš jau cīnās pret demokrātiju, jo demokrātija ir viņa vienīgais reālais draugs. Ja Krieva tauta pati prasītu pašnoteikšanās, gan jau būtu kā Baltkrievijā, kur Baltkrievi jau parādīja to, ka viņi gribēja režīmu maiņu, režīms viņus apspiedu neļauj, bet es domāju, ka tieši tas pats būtu arī gaidāms Krievijai, kur ne vēl pēc šī, un te vēl ir pēdējais jāatceras, ka kā visos gadījumos, un vēsture to ir pierādījusi, šādus agresorus, kas izraisa šādus karus un slepkavības faktiski, viņi agri vai vēl atbildēs par saviem darbiem. Un šeit ir konkrēti Putins un tie, kas ir viņu atbalstījuši, ka ir jāiet karot pret Ukrainu, miermīlīgu, suverēnu, demokrātisku, neatkarīgu valsti. Viņiem arī būs par to agri vai vēl jāatbild. Tātad rietumu vienotība, tāda, kāda viņa šobrīd, es 20 gadus politikā neko šādu neesmu piedzīvojis. Nevar atcerēties. Jā,
Karim kungs, pavisam īsi sarunas noslēgumā mēs tikko redzējām kadrus no Kievas paša centra, no galvaspilsētas, un tās sirēnas, kas skanēja, tās bija gaisa uzbrukuma brīdinājuma sirēnas, kas, protams, aicina cilvēkus meklēt pēc iespējas drošāku patvērumu. Mēs arī ziņojām jau, ka ir notikuši arī gaisa triecieni, tā skaitā arī pa objektiem Kievā, Kievas tūmā. Jūs minējāt nākamā sankciju pakete, pavisam īsi, vai varat iezīmēt, ko tā skars, vai tas būs Krievijas finanšu sistēma, vai tas būs vēl kas cits? Nu, es domāju, ka tas, tur tā saruna vēl stāv priekšā, un, bet par, viens ir tas, teiksim, aktīvi, kas ir individiem, kuri vēl nav skārti rietumos, tas ir jāiesaldē, nu jāatņem. Tad mums ir vēl viss tehnoloģija import-eksports no Krievijas. Viņiem ir jānogriež ceļš uz rietumu tehnoloģijām, kurus viņi izmanto tai skaitā savā kara rūpnīcā. Tātad tur vēl daudz, kas ir darāms. Šīs sankcijas, kas tagad jau ir, jau būs ļoti sāpīgas Krievijas ekonomikai. Un to nejūt vienā dienā, bet tas akumulējās un tas būs ļoti smagi. Ir jāiet uz pilnu paketi. Un ir, kā saka, tam arī tas diplomātiskais mērķis piespies Putinu pie saruna galda, lai karadarbība apstātos. Un līdz, ka tā neapstājās, mums ir jāpalīdz Ukrainai, tai skaitā arī militāri. Paldies šorīt par jūsu komentāru. Paldies, ministra prezidents Krišjānis.